Re, viss ēters ir te! Šovakar 19. maijā tas notiks Latvijas Nacionālajā operā. Operas Don Žons iestudējums, ko veido diriģents Andris Veismans un režisors Marcelo Lombardero. Pirms 8 gadiem Lombardero Rīgā iestudēja Mocarta operu Figaro kāzas, bet šoreiz Don Žons viņa versijā kļuvusi par ironisku un melnu komēdiju, ko iesaka skatītājiem no 16 gadu vecuma. Latvijas Nacionālā operā Don Žona pirmiestudējums notika 1921. Gadā, tad pirms vesela gadsimta, bet jaunākais uzvedums būs piektais šīs operas iestudējums mūsu opernamā, un uz mēģinājumu devās Ilze Stranga. Mocarta 18. Gadsimta šedevra operas Dons Žuans titulvarons 21. Gadsimtā nav pavedinātājs romantiskā nozīmē. Viņš nevis savaldzina, bet drīzāk paņem ar spēku. Viņš iznīcina visu, kas ir apkārt, kaismīgs un seksuāls. Šajā jūtgammā veidots arī jaunais Latvijas Nacionālās operas studējums Dons Žuans. Tituloma pirmizrādē uzticēta grācis operas solistam Nevinam Trniķam. Prieku sagādās strādāt ar mūsu solistiem. Es uzskatu, ka Mocarts ir ļoti piemērots mūsu trupai. Mums ir divi sastāvi, pilnībā nokomplektēti. Bet Nevens no Bosnijas Hercegovinas fantastisks serbu baritons ir ļoti vietā un ļoti patīk viņu strādāt. Nevenam ļoti piestāv šis valdzinošais vīrietis, ko sievietes vienkārši nevar atraidīt. Izrādes darbībai argentīniešu mākslinieks, scenogrāfs un videomākslinieks Diego Siliano piedāvājas šodienīgu pilsētvidi, kur notiek nebeidzamas dzīves un ballītes, kā no sociālo mediju publikācijām. Un mīlestības peripētijas skar katru no daļajām varonēm. Ar atraisītību un skaistu balsi sevi Cerlīnas lomā piesaka jaunā dziedātāja Katrīna Paula Felsberg. Tā simbioze veidojās ļoti organiski, tāpēc, ka Mocarta mūzika ir ļoti jauneklīga. Un viņš Cerlīnai veltīs tādas sprīdzīgas, foršas melodijas. Man liekas, tas iet ļoti kopā ar tēlu, arī, kas ir rozā, rozā, rozā. Un vislaik tikai enerģija nāk. Bija tā iespēja diriģēt baletu Don Žuans, ko ir sarakstījis cits austriešu komponists Kristofs Vilibalds Gluks, nu varētu teikt bohēmiešu komponists. Un tas ir sarakstīts pirms Mocarta. Tas fināls ir, nu tāds varētu teikt, ka Mocarts viņu tā ir paņēmis un izmantojis šo krāsu, šo motīvu, kā beidzās balets un arī tā arī viņš ielicis viņu ir operā, bet jau ar tādu jaunu atklāsmi. Mocarta opera Dons Žuans iestudējums ir ar daudzām skaistām un populārām melodijām, kuras pazīst visā pasaulē. Izrādes veidotāji iestudējumam piešķīruši arī melno humoru. Es esmu ļoti pateicīgs, ka opera deva tādu iespēju beidzot debitēt vienu no tenora sapņu lomām Dons Ottavio. Pasaulē tas ir tiek atzīta kā viena no grūtākām lomām tenoram, tāpēc, ka pirmkārt tas ir Mocarts, ļoti daudz stilistiskās interpretācijas iekšā jau ir iejauktas, ka tu tiešām esi tev iekšā tam materiālam, tu saproti, ka tur ir vajadzīga pieredze. Latvijas Nacionālās operas iestudējums Volgang Amadei Mocarta opera Dons Žuans pirmizrāde piedzīvos 19. Maija vakarā. Ilze Stranga, Armands Rudzītis, Latvijas televīzija.